Noslēdzies treniņš pirms spēles pret Azerbaidžānu ar mums kopā šoreiz Marek Zontens, Latvijas izlases galvenā trenera asistents. Marek, pastāsti varbūt nedaudz par šīs dienas treniņa programmu, kāda bija galvenā uzdevuma. Rīt nometnes 12. Diena un kāds ir galvenais, teiksim, no trenera puses uzstādījums gatavoties mačam rītdien? 12. Diena tā jau ir samērā emocionāli un fiziski nogurdinoša diena un trešā spēle rīta un mums viņai, ja mēs viņai gatavojamies tā kā jebkurai nopietni un protams, jūtams nogurums, jūtams emocionāls vairāk nogurums. Šīs dienas uzdevums bija apmēram iesildīt komandu, tā iesildīt muskuļus tā, kā mēs to darām vienmēr pirms spēlēm. Zonās nospēlējām mazliet, atradām tās vietas, ar ko mēs gribējām veidot uzbrukums. Un beigās mēs gribējām mazliet viņus piestāvējām pie standardiem un beigās mazliet gribējām atslodzīt tieši emocionālu, mazliet competition nelielas sacensības. Kas tas beigās bija? Kas tas par uzdevumu? Kāds bija galvenais mērķis un kāpēc Gins Freimans ar Aleksēju Višņikovu atradās laukuma centrā? Divas komandas sadalījās pa 10, viens uz vienu. Bums turēšana, žonglēšana, uzvarētāja komanda izvēlās divus, kurus viņi grib vai kurus viņus vairāk grib redzēt, kuri dzied aplītī Latvijas gimnu. Izvēlējās Gintu un Višņikovu Aleksēju. Duets bija labs, interesants. Dažādi balstoņi, bet viņi labi tika galā ar uzdevumu, mazliet emocionāli atslābinājumu komandu pēdējā dienā, pēdējais treniņš, un komanda guva balnu no tā, un nopietna lieta kļuba, nenopietna mazliet tā. Notiek, ka galvenais bija emocionālais lādiņš pirms rītdienas spēles, vai ne? Jā, mēs gribējām pabeigt pēdējo treniņu ar treneru štābu, korpusu izdevējām pēdējo treniņu pabeigt tieši uz tādas emocionālas fanī notes, un es domāju, tas mums sanāca, to mēs redzējām. Marek, noslēgumā tev pašam arī šī ir pirmā nometne Latvijas izlases treneru štabā. Ko tu vari pateikt šo brīdi, kā ir strādāt ar valstsvienību, ja salīdzinām tieši ar to darbu ritmu, kas tev ikdienā ar futbola klubā Liepājā Mago? Mēs esam tas, kas es esmu. Es ar tādu pašu atdevu strādāju šeit un klubā. Es gūlu lielu baudu strādāt kolektīvā šīnī, gūlu baudu strādāt ar treneru korpusu. Mēs īsā laikā kļuvām ļoti draudzīgi tuvu un sapratāmies, es domāju, jau no pusvārda. Liekas tikai divas nedēļas, bet tāds sajūta, ka jau mēnesi esam kopā. Gūlu baudu no kolektīva, enerģiju jūtu, kas iet starp futbolistiem, starp treneriem. Un tādu darba patīkam atmosfērā. Es ļoti labi pavadīju laiku, daudz ko iegūtu, daudz ko vēl iegūšu un ceru, ka atdevu. Un es tikai labas lietas varu pateikt. Es domāju, vislabākais ir tādā kempā tas, ka katrs futbolists vai tēris viņu pamet mazliet noskumis, mazliet, tad ir viss izdevies. Un es ceru, ka tas mums rītā izdosies, protams, ar uzvaru vēl.